Re, viss ēters ir te! Jau parīt, svētdien Rīgā ir plaša programma, svinēs tēva dienu, tēva dienas gājiens un festivāls būs veltīts, protams, visiem tētiem Latvijā, bet arī Ukrainā šoreiz. Gājiens, kā ierasts, norisināsies no brīvības pieminekļa un noslēgsies Vērmanas dārzā, kur festivāla gaisotnē visas dienas garumā ir gaidām daudzveidīga aktivitāšu un kultūras programma ģimenēm ar bērniem. Šorīt uz sarunu šeit rīta panorāmā pievienojas vecāku organizācijas mamām un tētiem.lv vadītāja Inga Akmetiņa Smilciņa un arī aktieris un, protams, tēti. Oskars Florens Vīksne. Labrīt. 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 Paldies, ka esat šorīt pie mums un gaidot tēvu dienu. Inga, vispirms gribēju jautāt, trešdien notika tēvu sapulce, arī jau tāds atzinību un ievērību guvis pasākums, tad tika spriests par tēva lomu mājās. Kādi ir galvenie secinājumi? Jā, tēva sapulce patiešām ir tāds jau tradīcijām apvīts pasākums, notika 6. Gadu, kur sapulcējas sabiedrībā zinām speciālisti un tēti, un spriež es teiktu, ar katru gadu ir vien atklātāku par dažādām lietām, kas skar viņu tādu tēva lomu, un šī gada sapulce bija ar tematu tētis mājās, mēs to veicām kopā ar mājokļu attīstītāju Bonavu, un runājam par mājām, jo mājām jābūt tai vietai, kurā katras ģimenes loceklis jūtas tā labi, tādā miera ostā, tā labsajūtā, un tāpēc tie jārunā par to, ka pienākumi ir jādala un kā tu tos dalīt. Un, ja par tādiem secinājumiem, tad viens ir tas, ka 60% tēti teica, ka jā, mammas dara vairāk, jā, tos ikdienas darbus, bet tas nav tāda slinkuma dēļ, bet bieži vien tētiem tā darba slodze ir ilgāk par 40 stundām nedēļā, un tas to būtiski ietekmē, to aptāju parādīja. Un tāda, man liekas, tāda zīmīga ļoti labā ziņa, ka bija 71% tētu, kas saka, ka viņi ir jutušies vai jūtas, ja viņam šobrīd mazi bērni droši kopā ar zīdaini. Ja mamma nav klāta, viņi var aprūpēt un justies tā, pārliecināts par vienāk, sevi. Prasmes un zināšanas noteikti ir gaišas vairumā, tā ir labā ziņa. Jā. Bet, Oskar, kad tad ir jūsu loma mājās un ģimenē? Kā notiek darba dalīšana? Darba dalīšana notiek pēc sievas prāta. Man ļoti patīk darboties mājās. Mēs esmu uzaudzis ar savu mammu. Viņa vienmēr bijusi ir ļoti kārtīga un darbojās un tīra māju un tā tālāk. Un man arī ļoti patīk savu kārtību un visu pārūpēties par mājas vidi, kaut es satīru virtu un tā tālāk. Bet tāpatās, manuprāt, mammu un sieviešu sievas spēja ir tā, ka viņi vienmēr tāpatās atradīs, kur vēl ir jāsakārto. Un tas ir burvīgi, jo man sieva brīnišķīgi. Viņa gan strādā, gan tīra māju, gan uzkopa un gan rada to sievietes to mājas vidi, kas ir neatņemams sastādāļ, jo mājas ir sievietes turpinājums un viņa rada to vidi un vīrietim tikai, manuprāt, ir jāpalīdz sievai to realizēt. Bet, ja mēs runājam par tēva lomu, Oskar, ļoti atbildīgi, iespējams atbildīgākā no visām lomām, kas dzīvē cilvēkam tiek piespēlēta. Kā jūs to izjūtat sevī? Gan atbildīgi, gan arī visforšākā loma, kas tev var būt piešķirt. Jo tā burvība ar to mazo cilvēku un viņu audzinot un pavadot ikdienas ir pilnīgi neaprakstām. Un, protams, mammas ir pelnījušas visas dienas gadā, lai viņas ceļ augšā debesīs un lolo un svin, bet tēviem arī tā viena diena ir svarīga, lai viņiem pasaka, ka tu esi labs un tu esi tā vērta un uzsit to pa pleci. Bet ir tiešām burvīgi. Un tēvam būtu, es saku, ka ir forši un vajag to darīt un vajag būt ģimenei iesaistīties. Un tā ir noteikti tev dzīves liela tava darba un sastādaļu, un tas ir jāizbauda. Inga, kā jūs teiktu, šķiet, jo īpaši pēdējos, man liekas, ka 10 gados varētu būt mainījies tas, kā mēs uztveram tēva lomu, ko mēs sagaidām no tēva, un ka tēvam nav jābūt vienmēr arī varbūt tam visstiprākajam, kuram pašam nav nekādu problēmu, un tad viņš tā kā klints stāv līdz brīdim, kamēr varbūt nedod Dievs sabrūk. Jā, ir tieši kā saki par to, ka
tajos 10 gados ir notikušas pārmaiņas, un mēs, protams, par to priecājamies, jo nu, tieši 10 gadu griezumā mēs kā organizācija esam runājuši par tēva lomu, un tēvdienu arī Latvijā svin mazliet vairāk kā 10 gadus, kā oficiāls svētkus, un visu šo laiku mēs esam par to runājuši, veidojuši dažādas aktivitātes, un arī gājienu dalībnieku skaits gadu no gada ir pieaudzis, un tagad diezgan 2 pandēmijas gadus izpalika, bet tas pulks ir... Nu, tā, ka dienas garumā mums festivālā piedalījušies vairāk kā 10 000 cilvēku, un tas ļoti daudz, un tēti ir nākuši klāt un teikuši, ka paldies, ka jūs sakāt, ka tēts ir svarīgs, un ka tēts ir vienlīdz svarīgs mammai, un ka tēts nav tikai palīgs kaut kādās lietās, un tas ir tāds, jā, tas ļoti silds sirds, un tad, kad mēs ejam gājienā, tad, kā Oskars teica, ka tas ir forši būt tētim, mums ir tādi, plakāti, ko dalībnieki var nest, un tie uzraksti arī vēstu, piemēram, Lernis, kā esmu tētis. Jā. Tas ir, un tēti var to lepnumu redzēt, tas gājiens, ģimeņu gājiens ir tāds pilns tādas pateicības un mīlestības, un arī lepnumu par to, ka mēs esam ģimene. Oskar, pavisam īsi, ka tēvam tomēr jau var pieredzi, varbūt kādu labu ieteikumu tiem, kas tikai vēl gatavojas tēva lomai, kur nu, jau zina tieši, ka tuvākā, tālākā laikā bet būs tēva. Būs noteikti. Agrāk bija tā, kad tēvs savā starpā lielījās. Nu, cik tu laiku pavadīji ārpus ģimenes, kur tu izrāvies beidzot, kad tu tiki ārā. Un tā, tā. Bet tā, manuprāt, tagad ir tā, kad cik tu daudz esi bijis klātesošs. Ko tu esi iemācījis savam bērnam un cik tu esi parūpējies par savu sievu. Un tā. Un tas, manuprāt, ir tas svarīgākais. Tiešām būt klātesošam un baudīt šo piešķirto lomu. Nu, ko, tas ir ārkārtīgi pozitīvas pārmaiņas, tiešām iezīmē virziena tikai uz labu. Daudz dažādu pasākumu svētdien, tēva dienas festivāla ietvaros, noteikti arī tīmeklī, sociālais tīklos plašāk informāciju, tad var atrast visi interesanti. Lai daudz dalībnieku. Arī tēva diena LV var apmeklēt un uzzināt, kas nu būs gaidāms. Paldies par sarunu. Jā, paldies.